Ziema šķiet vēl negrasās atkāpties, tomēr turisma nozarē iesaistītie cilvēki zina, ka rati jātaisa ziemā, bet ragavas vasarā. Pirms aktīvās turismas sezonas viņi izveidojuši vairākus jaunumus turistu piesaistei. Talsu novada turisma informācijas centrā iedzīvojies ne tikai jaunais iemītnieks un viesu uzrunātājs Kaspers. Bet arī vairāki jaunumi. Viens no tiem pēdējo mēnešu lielākais darbs – Ziemeļkurzemes turisma karte. Atrāk tas bija Talsu rajons, tad tagad mēs sev dēvējam par Ziemeļkurzemi, jo es uzskatu, un mana pārliecība ir tā, ka Mērsragam, Rojai, Dundagai un Talsiem ir jāstrādā kopā. Jo nenoliedzam, tas lielākais vilcējs, kāpēc cilvēks brauc uz šo pusi, ir jūra. Tomēr, lai atpūstos jūras krastā, līdz tai ir jānokļūst. Tādēļ jaunajā kartē iekļauti visu četru novadu, apskates objekti, viesunami, kā arī apkopoti citi vērtīgi labumi. Arī šī karta ir grupēta pēc tā, ka tur var redzēt gan tos objektus, kas piemēram ir Mērsragā un Engurs ezera dabas parkā atsevišķi, gan Rojas apkārtnē, gan Slītras nacionālajā parkā, un arī savukārt objekti ir dalīti pēc tā, kurš vairāk gribam. Vai mēs gribam apskatīt lauku sētas, vai mēs gribam muižas un pilis, vai mēs gribam iegriezties kādā dienamā, tad arī atsevišķi objekti tiek sagrupēti. Karta turistu vērtībai pieejama latviešu, igauņu, lietuviešu, krievu, angļu un vācu valodā. Priecīga ziņa arī velobraucējiem. Sadarbojoties Kurzemes turisma asociācijai un Kurzemes plānošanas reģionam, pašlaik top Kurzemes velo karte. Un arī līdz šī gada oktobrim ir Eiro Velo 10 jānomarķē arī dabā, un tas skar mūsu Talsu novada, jo tie, kas ir lietas kursā, tad maršruts tātad no Rojas nāk lejā caur Valdemārpilīs, Talsiem, Stendei, aiziet uz Sabilu un uz Skandālu un prom tālāk uz Rīgu. Un tad šie te Eiro Velo 10 un Eiro Velo 13 ir maršruts, kas iet tieši tikai gar jūras krastu, ir ļoti populāri visi Eiropas riteņbraucēju vidū. Mēs atkal esam tādi lieli ieguvēji, ka šis Eiro Velo 10 ved cauri visām mūsu novada četrām pilsētām. Bet leģendu un senlatviešu tradīciju mīlētājiem īsts dārgums būs Kurzemes svētvietu karte. Ar šiem te objektiem, kas mūsu pusē jau ir zināmi, kā Talsu pilskalns, kā Valdemāra pilselku liepa, kā Vandzemes jeb Tilgaļu lielais akmens, kā Basu akmens uguņos. Un vēl ir objekti, bet jāsaka, ka mūsu Talsu puse ir ļoti bagāta arī ar šādiem objektiem. Un tas atkal varbūt nav gluži tāds masu turisms, bet tie ir objekti, kas interesē cilvēkus, kas padziļināti interesējas par svētvietām, par senajiem kuršiem, par lībiešiem, nu kā tad tas te viss pirms gadu tūkstošiem vai simtiem ir bijis. Kamēr vēl nav sākušies pavasara darbi, īstais brīdis padomāt, ko vērts apskatīt gada siltajā laikā. Un ja pašiem trūkst ideju, Raibo piedāvājumu ik viens var iepazīt Talsu novada turisma informācijas centrā. Paula Negriba, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija.